Re! Viss ēters ir te! Pirmoreiz Latvijā izveidota vērienīga izstāde, kur vislielākā uzmanība pievērsta tekstu mākslai. Teksti caurauž mūsu ikdienu, tāpēc ceļu uz izstāžu zāli iezīmē kaislauģis neslampājiet. Valsts kino foto fono arhīva bildes atklāja dažādu politisko varu lozungus, tur patieskans mūslaik Dainu skapis. Teksti mākslas darbos parādījās 60. Gados, kad konceptuālisms veidojās, un mākslinieki gribēja apiet ar vien komerciālāku kļūstošo mākslas pasauli. Tie, kas bija 60. Gadu avangardisti, vēlējās radīt pilnīgi citu mākslu, ko nevar nopirkt, ko neviens nevēlās pirkt. Un izvirzīja tādu domu, ka ideja mākslas darbā ir pats galvenais, un idejas izteikšanai var izmantot vārdus. Izstāde aptverts 50 gadu plašu laika posmas un tajā izstādīti 70 autori 200 mākslas darbi. Glezniecība, grafika, fotografija un video, objektu un instalācijas grāmatas, dienas grāmatas un artefakti. Viena no spilgtākajām Latvijas tekstu mākslas iezīmēm ir poetiskais konceptuālisms. Literāros citātos gleznieciskā estētikā tēlainības un tekstu sintēzē radīti darbi. Nozīmīgi izstādes daļa veido arī sociālais un politiskais konteksts. Man patīk itāļu realisms, kino un viss tāds melnbaltās filmas bija, un tad bija tāds brīdis, kad varēja just, ka padomju savienība iet uz beigām, un es tad izdomāju tādu filmas pēdējo kadru veltīt aizējošam laikmetam. Kristaps Ģelzis šī gadsimta laikā pēdējos 20 gados ir ļoti bieži izmantojis tekstu un vārdus. Katram ir savs kaut kāds stils, un te ir ne tikai mākslinieki, te arī piedalās dzejnieki, literāti un divi pavāri. Izstādē ir 10 jauni darbi radīti, un protams, ka mākslinieki reaģē uz šīs dienas situāciju. Karojošās puses Kriša Salmaņa darbā, Izolda Cēsniec ir ietvērusi pandēmijas laika tekstus no Facebook ar lūpu krāsām, ko sievietes nav varējušas izmantot. Izstāde no rītdienas līdz 1. Maijam būs apskatāma Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenajā ēkā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.